Tikmēr Pārdaugavā šodien atklāts Baltijā jaunākais kodola medicīnas centrs, kurā varēs veikt izmeklējumus, ja ir aizdomas par onkoloģisku saslimšanu. Lielākais jaunums ir tas, ka arī radioaktīvie farmācijas produkti tiks ražoti tepat. Tas ļaus ietaupīt tik ļoti vērtīgo laiku, jo daži ir derīgi tikai 10 stundas. Līdz šim, veicot izmeklējumus ar PET jeb digitālo pozitronu emisijas tomogrāfu, medikamentu radioaktīvo izotopu uz Latviju veda no Somijas vai Vācijas. Un dažkārt tas nozīmē, ka tiek zaudēts gan laiks, gan preparāts. Turpināja Kīnca. Uzņēmums Nukleo sadarbībā ar ARS kodolmedicīnas klīniku izveidojis centru, kurā pacienti ar aizdomām par onkoloģisku saslimšanu varēs veikt specifisko izmeklējumu ar digitālo PET iekārtu. Visiem šāds izmeklējums nav nepieciešams, taču digitālais PET ļauj pamanīt jau 2 mm lielu veidojumu. Vidēji mēnesī Latvijā veic 150 PET izmeklējumus un tos sedz valsts. Tas ir valsts apmaksā tādā gadījumā, ja konsīlijas ir pielēmis par šī izmeklējuma nepieciešamību. Lai iekārti izgaismotu vēža šūnas, pacientam jāievada radioaktīvs preparāts – izotops. Tajā brīdī, kad ir radioaktīvā daļa, tad PET izmeklējumā, vienkāršāk sakot, izgaismojas šīs te vēža šūnas, viņas paliek vizuāli redzamas. Izotopa derīguma termiņš ir tikai 10 stundas un līdz šim to Latvijā neražoja. Šobrīd tas ceļš, lai pacients tiktu pie izmeklējuma, ir ārkārtīgi garš. Preparāta ražošana sākas vai no Vācijā vai Somijā. Iepriekšējā naktī, 4 no rīta, 7 viņu ved uz lidostu un tad viņš nonāk pie mums. Un, protams, šajā garajā procesā var būt visādas kļūmes, šķēršļi un diemžēl reiz par reizēm mums šie pakalpojumi ir jāatsaka, jo vienkārši mums nav izotopu, par ko viņus veikt. Es domāju, ka tagad šo izotopu ražošu šeit Latvijā, pakalpojumu pieejamība būs daudz labāka. No 1000 eiro dārgā izmeklējuma radioaktīvais preparāts veido izmaksas lielāko daļu, vairāk nekā 700 eiro. Transportējot zaudējumi bija neizbēgami. Tagad uz vietas varēs saražot tieši tik devas, cik nepieciešamas. Radioaktivitātes dēļ ciklotrons iebūvēts pagrabā bijušajā bumbu patvērtnē. Šis te ir vienīgais ciklotrons Baltijas valstīs. Tirgs ir tirgs. Ja ražotājs varēs piedāvāt arī pa labāku cenu, tad vēl jau vairāk būs lielāks iespējas eksportēt kaimiņu valstīm. Pagaidām mēs importējam pacientus. Ja. Brauc mums Igaunijas pacientu mazāk, bet Lietuvas vairāk. Ar laiku bez diagnostikas šeit plāno ražot arī preparātu ārstēšanai. Un ne tikai vēži. Ja. Šī būs... Papildus arī kardioloģijā, papildus arī endokrinoloģijā, ļoti plašs pielietojums. Saņem pakalpojumu šur pierodas arī no Lietuvas un Igaunijas. Aiki Incivans Milos, Latvijas televīzija.